Re, viss ēters ir te! Anastasija Sevastova, mūsu šī brīža otra Latvijas labākā tenisiste, vakar Latvijas televīzijai paziņojas, ka uz nenoteiktu laiku pārtrauc tenisista karjeru. Iemesls atkal par sevi likušiem manīt savainojumu. Atcerēsimies, 2013. Gadā Anastasija jau paziņoja, ka beidz karjeru, pēc pāris gadiem atgriezās un uzrādīja savus karjeras labākos rezultātus. Divreiz spēlējis ceturtdaļfinālā US Open, vienreiz tikus arī pusfinālā. Tāpat Billie Jean King kausā uzvarēja Serena Williams un aizcīnīsies līdz pat pasaules top 11. Vietai, bet tagad atkal būs pārtraukums. Nepaziņo viņa, ka karjera beidz, bet paņem pārtraukumu. Un tagad turpinājumā arī garāka saruna ar pašu Anastasiju Sevastovu. Tā, Anastasija, tu esi pēc Austrālijas atgriezusies Eiropā, ja es tā saprotu? Jā. Jā, esmu tagad Austrijā, un jā, man mazliet atpūta tagad, un jā, redzēs, kā būs tālāk. No, īsumā par to, kas tika piedzīvots Austrālijā, kāds bija sezonas pirmais Grand Slams? Jā, es tiešām aizvedīju OK pirmsezonas, labi patrenējos Latvijā, un es domāju, ar pārliecību lidoju uz Austrāliju. Un, jā, es cerēju, ka būs labāk, bet jā, pirmā turnīra, pirmais mačs, un pēc mača man atkal sāps, man atkal tās vecās traumas, un jā, Austrālijā Open es varēju spēlēt tikai ar sāpēm, un tas, jā, tas nav forši, tas nav smieklīgi, ka visu laiku kaut kas traucē, tad nevar spēlēt savu spēli, jā. Diemžēl. Kas ir varbūt atklātās vecās traumas? Tik tu daudz vispār var atklāt, lai tev konkurences nezinu, kas tev... Es negribu pārāk daudz atklāt, jā. Ar plecu man ir dažas problēmas. Nu, ir arī citas problēmas, bet jā, tas ir pavisam... Jā, īstenībā es negribu pārāk daudz tur jā, runāt par to, jā, jo tas ir privāti. Un visu, ar plecu man jau bija problēmas pirms 3 gadiem, jā, un tas ir tā kā... Jā, ir laiks kaut ko sakārtot, jā, jo tas vienmēr, nu... Es vienmēr ir atpakaļ, ja. Es spēlēju maču, man nesāk, un otrā mača man sāk sāpēt, ja. Un tas nav forši, un jā, to vajag sakārtot, un priekš tam man vajag laiku, ja. Bet laiks tev bija jau, man liekas, no oktobra, ja, pirms tam jau, kad tu biji paņēmusi pauzi, diezgan ilgi, it kā, lai gan atpūstos no tenisa, jā. Gan arī pirms Australian Open mēs runājām, jā, ka saka, veselība ir savest kārtībā, likās, ka ir savest, ja. Tā, likās, jā. Bet, jā, man ir 32 gadi, un gandrīz pusi mūžas spēlē tenis, jā. Un tagad, jā, ir grūti, jā, 15-16 gadus profesionāli spēlēt. Protams, kaut kas būs, visiem tas ir. Un, jā, izskatās, ka man nebija tik daudz laika, un tas viss joprojām ar te. Es tiešām darīju visu, ko es varēju, jā. Es tiešām trenējos tieši to, darīju to, ko man vajadzēja priekš tam traumām, jā. Un tieši skatījos, ka lai viss ir labi, jā, jo es zinu, kas man sāk, jā, zinu, kas ar man ķermeni ir. Bet, jā, diemžēl nesanāca tas, tāpēc es ņemšu tagad ilgāku pauzi, es nezinu, cik ilgi, jā. Un cerēsim, ka es visu sakārtošu, jā, bet man tiešām vajag tagad ilgāku pauzi un ilgāk nespēlēt tenisu. Kā tu prognozēji, ko nozīmē ilgāku pauzi? Tie ir tur 2-3 mēneši? Es nevaru teikt, es nevaru tā tieši prognozēt. Es nezinu, kā būs, jā. Tagad es jā, atpūtīšos, sakārtošu savu, jā, savu veselību. Varbūt tas būs ilgāk. Jā. Es negribu vienkārši iet laukumā un nebūt 100% pārliecināt, ka viss ir OK. Un ja ne, tad ne, bet jā, man vajag laiku un es nevaru prognozēt. Tagad, man liekas, pasaulē nevar neko prognozēt. Kāda tev vispār tā sajūta šādā brīdī pieņem to lēmumu? Ka tu jau esi kā atpūtusies, tagad sezona ieskrienās un tad tu nospēlē 3 mačus, ja nemaldo šajā sezonā, tad saprot, jā, ka tomēr pauze būs nepieciešama ilgāk. Jā, protams, es taisīju pirmsezonu, jā, un es domāju, ka būs labāk, bet jā, grūti. Tas ir sports, jā. Ja neesi 100% fit uz laukumu, tad tev nav tur ko darīt, jā. Un var redzēt, ka viss meitenes ir jauns, viss spēlē, visiem nav ko zaudēt. Un jā, kā es pieminēju, man ir 32 gadi, jā, man jāskatās un tiešām jāskatās, kad es esmu 100%, es varu spēlēt, ja ne, tad man vajag ņemt pauzi un jā, man jāskatās arī uz manu ķermeni, jo 32 gadi un jā, daudz spēlējus un mans tenis arī nav tāds, tā kā izēju uzspēlē 5 minūtes, man arī jāskrien.
Bet tas lēmums paņemt pauzi vai vispār tagad pateikt, nē, tenisam, tur bija ilgas šaubīšanās starp šiem diviem lēmumiem, ko darīt, jo reiķinot, kas notiks tālāk tagad visas punktu aizstāvēšanas, kas nevarēs notikt tagad tuvāko mēnešu laikā, attiecīgi rangā, tas arvien attālināsies varbūt no pirmā simtnieka un pēc tam daudz grūtāk ir tikt atpakaļ, nu, redzam Ernesta Gulbi piemēram. Jā, es domāju, es varu, ja es atgriezīšos, es varēšu paņemt protected ranking, varbūt tas būs mazliet vieglāk, jā. Tur būs, nezinu, cik 10 turnīri, kad tu vari spēlēt ar savu tā kā reitingu, kad tu, nu, pirms tam, kad tu paņēmi pauzi. Bet, jā, protams, ir grūti, vienmēr ir grūti. Ja tev ir līmenis, tu vari atgriezties, ja nē, tad nē. Tas ir sports, jā. Un tā kā dzīviet arī tālāk, jā. Sports tas nav viss dzīvē. Grūts lēmums, bet jā, man jāskatās uz manīm, jā. Tā kā jābūt mazliet, es ceru, ka visi respektēs man, tā kā man lēmumu, jo, jā, ja man jādzīvo pēc tam arī, jā, un es negribu dzīvot ar tam visam traumām, un, nezinu, nevarēt tur skriet vai kaut ko darīt, kas man patīk, jā, man patīk sportot, jā. Nu, tu jau paziņoji reizi, ka tu beidz karjeru, tas bija 2013. Gads, es pareizi atceros, jā. Tad tagad salīdzina tās abas situācijas. Ir kaut kas līdzīgs, bet gan emocionāli, kam tu esi izgājis cauri, vai tomēr šobrīd tu esi piezemētāk un nesaka uzreiz, ka tu beidz karjeru, tu zini, ka tu sakārtos veselību un vēl iespējas atgriezties un parādīt vēl labāks rezultāts nekā pirms tam. labs jautājums, jā, labs jautājums. Es domāju, tagad ir mazliet savādāk, tā, nu, savādāks lēmums. Ne tā kā 2013. Gadā, un jā, es negribu tur pārāk daudz, lai visi to zinu, kas man sāp un kas man ir, jā. Jo tiešām tas ir tā kā privāts, tas nevienam nav to jāzina visai pasaulē, jā. Un jā, ir mazliet savādāk, jā, mazliet savādāk tas sajūt. Par atgriešanos runājot, arī tu zinās daudz vairāk, kas jādara, kā vislabāk savu tiem. Jā, par to es man liekas... Par to es, man liekas, zinu vislabāk, jā. Tāpēc es gribu, lai, jā, lai man ir laiks, un es, man nav nekāds tur, nezinu, es neteikšu sev, o, tev jāatgriežas tādā un tādā datumā, jā. Man tāds stress nav, ja man viss būs labi, ja es būs 100%, tad es spēlēšu, ja nē, tad jāgaid tālāk un jāskatās. No Latvijas izlases skatoties perspektīvas, tu, protams, esi... Vienmēr ļoti gaidīt Latvijas izlasē bija Gene Stings kausā. Kā tu skaties tagad, piemēram, ja mums ir ļoti, ļoti vajadzīga palīdzība, bet tev nav tā pasaules tūras pieredze, bet tu būtu gatava palīdzēt, ja tu jūties labi vai tomēr, tu, ja tu ņem pauzu no tenisa, tad tas ir neatkarīgi no VTA vai no Billie Jean kausa. Es domāju, tu jau tas nav atkarīgs. Jā. Es domāju, mums ir dažas jaunas meitenes, kas var palīdzēt, jā. Un viņam arī jāspēlē, jā. Es ceram, ka viņas būs komandā, jā, mums ir Aļona, un jā, kā es teicu, es nespēlēšu visu mūžu tenisu, jā, un tenis arī ir tālāk, un jādot iespējas jaunajām meitenēm, jā, un mums ir labs jauns meitenes, viņam iekrieši jāspēlē, un varbūt viņam paik dažas gadus, jā, lai viņas būtu topā, es nezinu par top 100, bet top 200 var, kāpēc ne, jā, un tad jau viss ir, atkarīgs no turnīra plānošanas, jo. Un es redzu, ka mums ir tā kā talentīgs jauns meitenes. Kāda ir tava tuvākā, nezinu, tuvākās nedēļas plāni tagad, kā tu atpūtīsies pēc Austrālijas? Mums ir jauns tā kā suns, kucens, jā, ar viņu var atpūsties, ar viņu vajag strādāt, ar viņu vajag visu ko darīt, tāpēc, jā, man ir ko darīt tagad, jā, ar to sunīt. Un, jā, ir normāla dzīve, tā kā arī bez tenis, jā, jādzīvo tālāk un kaut ko jāiet, kaut kur jāiet, kaut kas vienmēr ir jādara, jā. Es sev atradīšu kaut kādas lietas, kas jādara, jā. Un es varbūt aizbraukšu uz Latviju, pavadīšu tur laiku. Atkarīgs viss no kāds te ierobežojumi, kā jālido un kā jābrauc. Mūsu kolēģiem Mārim Rīmanim suns ir taksīts Rafa vārdā nosaukts. Ja. Nu, pat Austrālijā izcīnīja 21. Grand Slamu tavam sunītim. Arī kaut kāds ar tenisu saistīts vārds? Nē, viņam vārds ir tā kā Oscars. Tā kā Oscar Wilde.
Nē, kā, kāpēc Oskars, tāda izvēle? Lasots? Es nezinu. Mēs viņu dabojam, un viņam bija tā kā jau no sākuma vārds Oskars, un mums patika. Un mēs teicam, ok, mēs tas vārds paliks. Ja? Tagad viņš ir Oskars, un viņam ir 5 mēneši. Ja? Un viņš ir tā kā a lot of work.